Šajā rītā gaisa temperatūra vietām Kurzemes vidienē svārstījās tikai ap 0+1 grādu, bet dienas laikā gan kļūs nedaudz siltāks. Tāpat sagaidīsim arī nokrišņus. Ja dienas pirmajā pusē galvenokārt valsts austrumos, tad dienas laikā vietām centrālajos un austrumu rajonos īslaicīgi līs. Vairāk mākoņu būs austrumu daļā, rietumos debesis brīžiem skaidrosies, tur arī šis rīts ir saulaināks un gaisa temperatūras svārstīsies no +6 līdz +12 grādiem. Siltāka diena būs valsts vidienē, kā arī vietām Latgalē. Tur termometrs stabiņš iesils pat līdz +12 grādu atzīmei. Un Rīgā arī ik pa laikam iespējams neliels īslaicīgs lietus debesis brīžiem skaidrosies. Temperatūra šodien dienas laikā sasniegs +10, +11 grādus. Un tālākajās dienās lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs. Debesīs gaidāms mainīgs mākoņu daudzums, līdz ar to laiks nebūs pavisam pelēcīgs. Piektdienas naktī temperatūra 0+5 grādi, šoreiz vēsāks būs vidzemē. Dienā savukārt 8-11 grādi. Sestdien gaiss sadzisīs pat līdz -1,4 grādiem, savukārt dienā vietām termometrs stabiņš pakāpsies līdz +13 grādu atzīmei. Un no brīvdienām sausāka būs sestdiena, tikai dažviet gaidāms neliels lietus, bet svētdien gan daudzviet Latvijā atkal jārēķinās ar nokrišņiem.